Valborg atbalsta šo pasākumu. Nē, īstenībā neatbalsta. Atbalsta pašu kapitālu. Mēs redzam sauli zils debesis, tas principā vispār nedara. Minerāli. Briesmīgi interviju čaki. Tu esi tī krāsins, āhā, tik rēcīgi. Tev taču baro kā nenormāli. Pamurrā man lūdzu. Rasnais, rasnais. Es tev saukšu par asnu. Viņi grib zināt, vai ir kaska vai nav? Manam. Mums jāiet. Sakrām mēs tev nav tu šonks, nav pasākums. Dod, dod, dod. Aici. Atālo vairāk, kad kaut ko saprotu kartē. Džērs! Nogurums jau? Nē. Tu melo. Nē. Tu melo. Infected with restless whispers and cheats that manifested with restless whispers and cheats that manifested Tu mūsu nāc tam šo iešu uztaisīt. Au. Astoņi kilometri it kā no Kolkas. Bijām Kolksragā. Startējām no Kolksragā. Nu, gājām pilnīgi. Pa to. Pilnīgi. Citai valodai ir vairāk vārdu, lai izteiktos. Tā kā. Mācam. Jā, mēs esam galvā. Mēs esam šeit, mums vajag šeit, un rīt vajag šeit. Bet skaties, ja mēs paliekam teko. Mūsu gari šeit jau bija bijuši, kā nekā 300 metrā tālumā ir kapi. Ar tavu atļauj. Vakar nē, es gribēju paļāt. Vairāk paļāt, vai? Hashtag. Šīs ir tas mirklis, kad pieņem cūdes maisījumi, klāt makaroni. Tev tās ir garnels? Tu pasautēsi zūguns, vai ne? Tu i tev pasautēsi.
Ir vēl. Nerīdzi apmeņi, tam manē. Tas ir džungļu džērīs. Kas tev tur ir? Tu novārties kā tu. Tomas, nu, var jau bet šitā novārtīties. Tomas, mēs izmēr rūpējamies, ka tev tā ir siltāk. Tam es tad kaut ko pateikt. Pateik, otrā diena. Tavas, rauj ārā. Pie, paldies. Šonga bija labi, Makvanda bija badričkom. Turpinam iet, salieku rokas puišu varbūt tās, ja? Ko? Mēs šeit esam džerīti. Ko mēs? Uz trīs džerīts. Džerīts. Šodien pa džerinā. Viens, divi. Džeris! Tā iegriez kaut kā uz augstu lēntu. Tomas, tieši nezinu, kāpēc gribētu tev pajautāt vienu tādu interesantu jautājumu. Esam nokļuvuši pie jūras. Mēs esam pie jūras. Kāds šeit fonā būtu muzons pareizais? Apakšā tagad, tieši feelingam, ka mēs bijām. Kaut kas varētu būt no Guibu Rato. Henri? Jā? Kā ir? Baigā mikla vēl. Es nezinu, kā es jūs veču iztīšu caur viņu. Tas ir savas pērgrēles līdzi. Ko uzādam un slīdam, jā? Dītumā višķam, man vēt. Slīdam. Fakļu čēm šeit banku. Vēl viens. Tas ir tīs dūdes. Tu ko cels klāt? Nu viss ir. No ezera pat bija. Tās pats bija. No ezera bija. Aizsam saldo! Aizsam saldo! Karsts vai nav? Ir. Haa! Iet augšā, un tur ir tā, ka caušpīķīgi. Tad pārsimt metri palikuši līdz mūsu galvpunktam. Cool.